Labdien! Es tagad došos noskaidrot, ko nozīmē latviešu sakām vārds nesako pūli. Labdien! Vai es neatbildētu uz dažiem jautājumiem? Vai es neatbildētu? Paldies! Ko nozīmē nesako pūli? Nedarīt tā kā visi. Tas nozīmē būt personībai. Ko nozīmē latviešu sakām vārds nesako pūli? Nu, ka esi pats par sevi. Ko nozīmē nesako pūli? Nu, kad jādara savas lietas, ka nevajag skatīties, ko citi dara. Ko nozīmē nesako pūli? Domāt individuāli. Būt patstāvīgam pa sevi un unikālam. Tas nozīmē nedarīt visu to, kā dara citi cilvēki, tikai tāpēc, ka citi tā dara. Tagad parunāsim ar ekspertu. Nu, tas, piemēram, tā kā skolā tagad, kas ir populārs, jā, kendama. Jā. Nu, viss spēlē kendamu. Jautājums, vai tev arī vajag spēlēt kendamu. Varbūt, ka tu faktiski gribi mācīties spēlēt ģitāru. Un paies, teiksim, 2 gadi, tu būsi iemācījies spēlēt ģitāru. Kendamu savukārt neviens jau vairs nespēlēs, visi būs aizmirsuši. Un savukārt tie draugi tagad tā, kas spēlē kendamu, īstenībā nožēlos un teiks, kāpēc es arī nemācījos spēlēt ģitāru. Nu, pieaugušo pasaulē īstenībā līdzīgi, ja visi dara kaut ko, neuzdodot sev jautājumu, vai man to tiešām vajag, tad tas bieži vien noved pie dažādām kataklizmām un pat krīzēm. Nu, piemēram, Latvijā pirms kādiem gadiem mēs redzējām, ka visi pēkšņi izdomāja, ka vajag pirkt dzīvokļus, vajag pirkt kaut kādu nekustamo īpašumu. Nekustamā īpašuma cenas ļoti strauji pieauga dažu gadu laikā vairākas reizes. Savukārt pēc tam izrādījās, ka tie nekustamie īpašumi tomēr tik vērtīgi nav. Nu, un pats sliktākais bija, protams, ka daži cilvēki bija ņēmuši kredītus, lai tos nekustamos īpašumus nopirkt. Un attiecīgi palika ar tiem īpašumiem, kas ir izrādījās vērti netik daudz, kā sākumā likās, bet kredīts jau no tā mazāks nekļuva. Kurā brīdī ir visizdevīgāk pirkt mājokli? Tad, kad cenas ir zemākas. Tad, kad ir nauda, tad, kad ir skaidrība par ģimenes statusu un kad ir labas mājokļu cenas. Nu, pirmkārt, ja man viņi ļoti vajag. Otrkārt, ja tas ir lētāk. Un ļoti rūpīgi jāapsver visi par un pret. Nevar tā. Es gribu un fiksi daru. Ļoti atkarīgs no tā, kāds mājoklis un no finanšu tirgus. Nu, droši vien, kad vismazākās cenas ir. Bet droši vien arī tad, kad pašam visvairāk naudas ir. To jau tā ļoti precīzi grūti atbildēt, bet var pateikt, kad nevajag. Un nevajag pirkt tad, kad pērk visi. Tad noteikti vajag nogaidīt. Kā domājat jūs?